Sveicināti! Šodien mēs uzsākam jaunu tradīciju, kurā es, ministrs, uzrunāju jūs, savus kolēģus, draugus, sadarbības partnerus, vecākus, skolotājus, zinātniekus, sporta darbiniekus, sportistus, visu sabiedrību tiem, kam interesē izglītības jautājumi. Un tā man iecer ir pavēstīt jums par to, kas ir noticis pēdējās nedēļas laikā, kādas ir aktualitātes, kas tiek plānots, piedāvāt idejas apspriešanai, un es ceru arī sagaidīt domu apmaiņu kā tā rezultātu. Tā lieta, kas ir šonedēļ notikusi, un man ir vērts atzīmēt, ir, mēs vakardien 1. decembrī publiskojām Izglītības un zinātnes ministrijas sagatavoto rīcības plānu, kas ir plāns, kā īstenot valdības deklarāciju. Patiesībā tāds tulkojums no tiem vispārīgiem uzstādījumiem jau konkrētāku rīcību valodā. Kopumā ir vairāk kā 60 dažādas rīcības, un ja mēs pareiķinām to laiku, kas mums ir valdības darbam, 3 gadi, tad iznāk gandrīz vai tā, ka katru mēnesi ir 2 nozīmīgas darbības, būtiskas rīcības jāpaveic, lai varētu visas šīs 60 lietas īstenot kā solīts. Un tādēļ mēs negaidot un īpaši neauklojot, mēs arī esam sākuši piedāvāt idejas apspriešanai, lai pēc tam varētu pieņemt lēmumus. Šis ir ļoti būtisks moments, jo es, ministrs, esmu iecerējis neko nozīmīgu, kas skar sabiedrību, bērnus, jauniešus, studentus, pasniedzējus, neīstenot, ja tas līdz tam, kad tiek pieņemts lēmums, netiek apspriests, plaši izdiskutēts un racionāli noargumentēts. Tāpēc es arī šoreiz izmantošu iespēju pieteikt dažas tēmas, par ko lūdzu jūs padomāt, izteikt viedokli un tad izdomāt, kādā veidā mēs varam nonākt pie kopsaucēja. Šajos 60 punktos, ja var tā teikt, mēs esam ielikuši visu savu redzējumu par pamat reformām, izmaiņām, izglītības, zinātnes, sporta, jaunatnes, politikas un valodas jomās. Es šoreiz nepateikšu par visām šīm, bet par dažām es vēlētos pieminēt. Pirmkārt, mēs esam patiesībā jau nonākuši līdz salīdzinot konkrētam redzējumam par to, kā mēs rīkojamies saistībā ar mazo skolu tālāku attīstību. Mēs esam nodefinējuši robežas, kādas ir mazās skolas bērnu skolēnu skaitam. Mēs esam nodefinējuši ceļu, kā mēs ejam, proti veidojam starpnozaru programmu. Mēs patiesībā jau esam veikuši aprēķinus, kādi mums ir nepieciešami līdzekļi un kā mēs viņus varētu organizēt, lai šīm nelielajām skolām, pārsvarā laukā vidū, piedāvātu dažādus tālākas attīstības scenārijus, kādai pārtopot par daudzfunkcionālu centru, kādai sadarbojoties ar citām skolām, kādā vietā iespējams apvienojot tos resursus, kas ir sporta, interešu izglītībai un skolai kopā vienā veselumā, kā mēs nodrošināt arī mācību procesu. Šis ceļš, šis rīcības virziens ir diezgan skaidri iezīmēts, un mums arī ir pietiekama pārliecība skatoties uz budžeta līdzekļiem, ka tuvāko 2-3 gadu laikā mēs patiešām šo programmu varētu īstenot. Ironiskā kārtā, protams, tur zināmā mērā, tas, protams, nav nekas patīkams, bet ir faktors tas, ka tas bērnu skaits samazinās kopumā Latvijā. Līdz ar to, protams, tam dēļ ir iespējams kādus resursus pārdalīt par labu mazajām skolām. Tieši šī faktora dēļ, bet ne tikai. Otra lieta, par ko ir sākusies diezgan intensīva viedokļa apmaiņa, kas patiesībā ir tikai daļa no lielākas ieceres, tas ir jautājums par mācību, darba slodzes izlīdzsvarošanu Latvijas skolās. Mēdījos gan tas vairāk ir jautājums par vasaras brīvlaika maiņu, bet tas ir tikai viena no sastāvdaļām tajā kopējā piedāvājumā pārskatīt to, kā dažādās vecuma grupās saskaņā ar mācību programmu bērni mācās un cik daudz, cik blīvi, cik intensīvi. Es atļaušos atgādināt, ka mums, protams, ir dažkārt pat nepieņemama situācija, ka jaunieši bērni mācās gandrīz tikpat daudz, cik pieaugušie oficiāli strādā, proti 36 stundas ir mācību darbs. Plus tam vēl ir mājas darbi, kas aizņem nereti vairākas stundas.
Tam ir diezgan lielais un saskaldīgais stundu un priekšmetu saraksts. Mums tomēr ir mācību darbs saspiests, ja var tā teikt, mazākā laika nogrieznī kā mūsu kaimiņiem, tepat Skandināvijā vai Eiropā. Proti, mēs mācāmies 179 dienas, kur pretī mūsu kaimiņi, kuriem ir labi, pat labāk nekā mums rezultāti izglītībā. Tie mācās 180 un vairāk dienas. Tas, protams, nav tas, ka darba paliek vairāk tam dēļ. Mēs gribam saprast, kā vienmērīgāk un līdzsvarotāk šo mācību darbu izvietot. Tādas diskusijas notiek ne tikai Latvijā. Domāju, interesanti var paskatīties un atrast to plašo debati, kas risinājās Amerikas Savienotajās valstīs nedaudz vairāk kā gadu atpakaļ, kad prezidents Obama arī līdzīgā kārtā rūpējoties par nācijas konkurētspēju, par to, vai ir līdzsvarots mācību slodze gadu laikā bērniem, arī pieteica diskusiju un jautājumu, vai ir pareizs mācību laika un gada organizējums, un tam sekoja racionāla argumentācija un dažkārt arī emocionāli, protams, bet kuras rezultāti izveidojas racionāli argumenti. Es ļoti vēlētos, lai mūsu kolēģi skolās, vecāki pārdomātu visus šos plusus un mīnusus. Daži no tiem minēšu, un varbūt tas iekustinās arī šo sarunu. Redziet, ja mums ir izveidojas tā situācija, ka ir diezgan saspiests un intensīvs tas laiks, un pēc tam arī nāk 3 mēnešu pārtraukums vasarā, tur savas labās un sliktās sekas. Labās ir tās, ka bērniem ir salīdzinoši ilgs laiks atpūtai, un sliktās ir tās, ka kaut kas par to laiku aizmirstās. Kas ir jāatkārt? Tas nozīmē, ka darbs jādara 2 reizes. Nereti vecākiem, kas grūti un smagi strādā un kuriem varbūt nav līdzekļu auklis noalgošanai vai nav turpat dzīvojuši tūmā vecvecāki, kas var palīdzēt, viņiem uzreiz ir problēma, kā nodrošināt bērnu aprūpi tajā laikā, kad viņi viens vai otrs vai abi strādā. Tas ir arī jautājums par noslodzes intensitāti atlikušajā laikā, un tieši tajos grūtākajos organismam laikā, kas ir ziema, rudens, tas tumšais, nemīlīgais laiks kā tagad varbūt, kurā ir daudz un intensīvi jāmācās. Un iespējams ir vērts padomāt, vai šo mācību darbu būtiski nepalielināt, nevajadzētu izkliedēt. Otrs faktors ir tas, ar ko šis laiks tiek aizpildīts, un tas arī ir, protams, svarīgākais šajā diskusijā, un te es aicinātu padomāt, vai mums nav būtiski izvērtēt jautājumu to, cik lielā mērā ir nepieciešams, ka bērni un jaunieši atnākot no skolas vēl pilda mājas darbus. Iespējams, ka to ir vērts apvienot ar atrašanos un darbu vai mācībām pašā skolā tajā laikā, kas ir paredzēts. Tāpat arī jautājums par to, cik vienmērīgi mēs iesaistām bērnus fiziskās aktivitātēs mācību procesa laikā. Saprotot visas tās neērtības, kas ir ar pārģērbšanos, ar iziešanu ārā vai iekšā, es domāju, ir vērts tomēr padomāt, jo mūsu kaimiņi tā vai savādāk arī ne pie īpaši siltākiem apstākļiem ar šo jautājumu tiek itin viegli galā. Un ir arī pierādījumi, nav tālu jāmeklē psihologi, bērnu attīstības speciālisti norāda, ka savietojot gan intelektuāli, gan fizisku slodzi, kopējais slodzes daudzums ir vieglāk panesams un arī mācību efekts ir lielāks, kad ir šāds vienmērīgāks sadalības. Tāpat mums, protams, ir jāpārdomā arī tas jautājums par to, cik saskaldīti mēs veidojam mācību programmu, un iespējams te ir vērts domāt par lielāku bloku veidi, kurā nav tā jāpārslēdzās katras 40 minūtes. Trešā lieta, ko šodien es vēlējos jums iepazīstināt, ir arī tas, ka mēs savā reformu plānā esam joprojām turpinājuši domu un attīstījuši tālāk par to, kā nonākt līdz kopējiem viedoklim par augstākās izglītības reformu. Un šie pirmie soļi ir skaidri iezīmēti, kas ir arī radušies diskusijās ar rektoru padomi, ar augstākās izglītības padomi, ar studentu organizāciju pārstāvjiem. Un tā mūsu kopējā vienošanās ir, ka mēs veidojam ekspertu grupu, kas izvērtē gan manis piedāvāto jaunu finansēšanas modeli augstākajā izglītībā, gan arī formulē alternatīvas, un tās izskaitļo no finanšu un ekonomikas viedokļa, izvērtējot gan to, kā mēs varam iegūt lielākus līdzekļus, ko investēt augstākajā izglītībā, kā palielināt studējošo atbildību par gan savu izvēli, gan studiju rezultātiem, kā nodrošināt stabilu finansējumu visam sektoram,
jo nav noslēpums, ka tieši šī mainība ir daudzus tracinošs, ka nevar zināt, kā tad būs nākošais. Ne? Tāpat arī ir svarīgi sasaistīt finansējumu modeli ar izmaiņām kvalitātē, kvalitātes sistēmas uzturēšanu, kāpināšanu. Tāpat arī svarīgi savienot jauno modeli ar studiju virzienu izvērtējumiem, kas pašlaik norisinās, par ko ir dažādi viedokļi, bet process kopumā ir solis pareizā virzienā. Arī šis rīcības virziens jau ar termiņiem ir ievietots mūsu rīcību plānā, un tāpat arī pārējās jomās, kurās mēs piedāvājam diezgan konkrētus ar termiņiem un nobeigtām darbībām saistītu piedāvājumu, un atkārtoju, slūdzu un aicinu visus, kuriem interesē savi bērni, savu mazbērni, pašu nākotni, ja tie ir studenti vai vecāko klašu skolnieki, iepazīties ar šo rīcības plānu, iepazīties arī ar mūsu ziņām, aicinājumiem, vēstījumiem sabiedrībai un iesaistīties sarunā par šiem jautājumiem, lai mēs patiešām varētu diskusiju rezultātā pieņemt lēmumus, kas ir izdiskutēti, saprotami, jā, iespējams ne visiem uzreiz pieņemami, bet skaidri noargumentēti, un tad var paust savu konkrētu attieksmi, par ko pēc tam nav jāsūdzās, ka es nesapratu, nezināju, vai tas man bija pārsteigums. Kā lūdzu, pieņemiet no manis šo iniciatīvu, iesaistieties, mainām to, kādā veidā mēs veidojam izglītības politiku Latvijā, liekam prātus kopā, jo ne jau ne man, ne jums, ne kādam citam ir interese vēlēt ļaunu mūsu valstī, mūsu izglītības sistēmu. Mēs visi gribam kaut kā, tad viss notiek labāk, produktīvāk, aktīvāk, dinamiskāk, lai mums ir lepnums par izglītības sistēmu, nevis tāds neskaidrība, nenoteiktība. Tā kā lūdzu, nāciet tālāk, mēģināsim tikt ar jautājumiem vien pēc otra galā, bet arī nekavēsimies ar lēmumu pieņemšanu.